Here in Copenhagen, Vincent, the city of the sustainable mobility. So the European market, Vincent, is today electrifying. This is a reality, this is strong. At Citroën, we often talk being future ready. We are developing products which meet needs of mobility today. Hello everyone. Revealing a new car is always a very exciting moment for us after years working on it. And an added twist of SUV attitude. In Southern Europe, it will be the ideal car, the ideal family car and business vehicle. In the rest of Europe, it will provide the perfect alternative to SUVs and hatchback when you are looking for sustainable, responsible, comfortable and modern driving. Kopenhāgenā un Stambulā. Te mēs redzam pirmo reizi elektroauto, kas ir AUC4 bāzes. Tagad elektro, viņiem sauksies priekšā burtiņš E un aizmugurē vēl X viņš pienāk klāt. Tāds tas ir. Bagāžnieku tilpums tik un tā paliek svarīgs rādītājs 510 litri. Tagad jāatcerās no stāstītā. Starp riteņu bāzēm bija 267 attālums un kopējais garums bija ap 460, platumā 1,80 m un augstumā 1,53 m. Baterija bija 50 kW, 136 zirga spēki. Tāds izskatās salonā. Displejiņš bija 10 collas. Automātiski ir iespēja atjaunināt šo te multimediju sistēmu. Vēl kas ir svarīgi, ka var uztaisīt Wi-Fi mirroringu. Respektīvi spoguļot caur Wi-Fi pieslēgumu telefonu uz ekrānu. Tā mums izskatās vidējā konsola. Jau ierastās pogas, klimata kontrola, multistūra. Durtiņas. Mīkstais ir augšā, kā jau parasti, te cietāks, kaut kāds dizaina elements, tā. Jau mums ierastaja uzpilde. Kas bija interesanti, it kā 30 minūtēs ar fārša ātro uzlādi var dabūt līdz 80% bateriju. Baterija bija 50 kW. Jā, Citroenam ir, kā saka, izaicinošas pozīcijas Latvijas tirgu ar šo te zīmīti, bet kaut kas jādara ir. Katrā ziņā visi cenšas iegūt šo te elektroauto tirgu, kas it kā Eiropā no jaunajiem auto esot jau par 10%, tas man tā bišķiņ jāpārbaudi ir no dzirdētā. Rakstiet komentāros, kā jums Citroens, vai esat pamanījis tādu autoražotāju Latvijā. Cena pagaidām netiek atklāta, nevaru pateikt, cik maksās. Saka vienkārši, ka to varēs atļauties cilvēki, bet ņemot vairāk arī 50 kW litium bateriju, tas būs padāks prieks. Tā bija karstā reportāža tagad no Kopenhāgenas, kur mēs apskatījām jauno Citroen elektroauto EC4X.
Un, ja tev patīk šis video, būšu priecīgs par laiku, jebkurā mūsu soctīklā, iAuto LV, kā arī jautājumu gadījumā droši rakstos komentāros. Vēlāk, nu, pēc video publicēšanas nākamajā dienā, parasti mēs to darām, mēs pieliksim arī klātu rakstu, kur būs vairāk šie te tehniskie dati, kur būs vairāk informācijas par pašu auto. Bet paskatīsim tuvāk. Jāatzīmē, ka baiga labi ir izgaismots. Visi ar telefoniņiem strādā, bet ir arī profesionālās Sony lielās kameras. Te var redzēt visus uzaicinātos viesus. Autoražotājiem Citroenam kaut kas liels un būtisks ir jāizdara vismaz mūsu tirgu, lai pievērs savu uzmanību. Un tomēr jāatzīmē, ka Latvijas tirgum ļoti svarīga ir cena.